Oh, the weather outside is frightful, but the fire so delightful. Esat sveicināti pie podkastā. Šie ir 43. epizode. 43. epizode. Mani sauc Jānis Kreičmans, un šis ir mans podkāsts par neko. Kur tu zini? Es nedodu padomus. Tas ir kā tev ģērbties, ne? Vai pīžiks izstās pietiekoši stilīgi, vai arī tas rezonē kaut kas, ka mēs kādreiz bijām PSRS, un attiecīgi, ja tu velc pīžiku, tad tu domā, ka būt daļai no Krievijas bija laba lieta? Nē, bet izstās stilīgi. Es šogad pirkšu sev pīžiku. Ja kāds man būs jauna Ziemassjāka, kāpēc es iesākšu to tā kā sievieti? Ak, Dievs, runājot starp mums vecnēm, tad es gribēju teikt... kad man būs rītīgi stilīga Ziemassjāka, viņi būs rītīgi stilīgi. Es izskatīšos tā kā Banes no Batman, tikai bez muskuļiem. Un es neatceros, kā viņš runāja. I was murdered in the dark. Un es būšu tāds pats, tikpat stilīgs. Man vēl tikai māti jānodzen. Es rītīgi ceru, ka es dabūšu mačo punktu savu jauno jaku. Es viņu līkšu Instagramā, un būs nenormāli iespaidīgi. Tagad viņai tikai ir jādabū, viņai tā lietoto drēbes mākārā. Un tad būs lama. Jo kādreiz domāju, man jāvēl kā mēteļi, jo es it kā biznesa esmu un ir tas vecums, bet tad es sapratu, nē. Es esmu vairāk radīts nest ļaunumu, tā kā Banes, un arī man ir pārdabiski muskuļi un spēks iekšējs. Nu jā, tā kaut kā. Labi, tas te. Paldies visiem, kas skatījās man solo izrādi, vai vēl nav redzējuši, tad eju noskaties. Ko dari? Eju noskaties, vai tu pārsūtīji visiem cilvēkiem uz pasaules kodzīm. Es gribu, lai man solo izrādes links kursē pa Messengeri, tā kā draugiem LV bija tās ķēdes vēstules, kur pierakst noskaties Jāņa Kreičmaņa video, solo izrādi. Ja tu viņu nenoskatīsies, tad 3 suņi nomirs patversmē. Vai tu to gribi? Vai tu gribi atbalstīt suņus, tad nosties video. Kaut kā tā mēģina. Es jau visiem esmu aizsūtījis. Un tā kā, jā, bet cilvēki ļoti pozitīvi uztver. Es jau Patreon epizodē, ja kas, kur ir stilīgo klubiņš, Patreon epizodē stāstīju, kā es gatavojos tā izrādē. Attiecīgi es sēdēju ar antidepresantiem rokā un šmīgu, un es vienkārši dzēru un skatījos, un es lasīju komentārus, un viss bija pozitīvi. Ir nedēļa pagājusi. Pat tie, kas bija live chatā, visi cilvēki bija pozitīvi. Daži bija kaut kā tā kā, stop, huņi būs, jā. Un tad pusļāņš uzrakst, ne, ir normāli. Un es beigām, jau rītīgs zēbīs, man ļoti patika. Man tāds, goča. Tā kā tā, cilvēkiem patīk. Daudz skatījumu. Man nekur nav tik daudz skatījumu. Es gadu taisīju podcastu, man bija tikpat daudz skatījumu kopā, cik ir tagad tai solo izrādē. Daudz laika, pāris dislike. Ne? 14 dislike dotajā brīdī es skatos. Un ko tas nozīmē? Kādam ir jānovēl HIV. Un tad es mazinu, kuriem es to gribu novēlēt. Man kretinē tie 14. Tev gribās dabūt tos mākšķus no tiem cilvēkiem, kas viņiem nepatika. Bet jā, bet visi komentāri arī pozitīvi. Es nezinu, es būšu palikšu iedomīgs, es zvēru. Bet nekas, es saņemšu vēl vienu negatīvu. Es jau teicu, ka es saņēmu negatīvu vēstuli no čaļa, kurš kodos 4. Mēs čomiem skatījāmies tev solo izrādi. Tāds mēsls. Nevienu reizi nerēcām. Nostījos visi 42 minūtes. Man tāds, kur būs smieklīgā daļa? Man tāds, bļēt, kāpēc skaties tik ilgi, ja tev nepatīk? Vai tev pirmajās 7 minūtēs nebija skaidrs, kas notiek? Un tu nosties visas ar draugiem? Droši vien jūs dzērāt garāžā. Jā. Uz tam plīkiem veicinājumiem skatījāties, kas tur ir pielīmēts. Es nezinu, kāds ir garāžas joks tur? Auģikam uzlik bēmbis pārsls, vai kas tur ir? Sprausls, es nezinu. Svecis jānomaina. Es nezinu. Ir kaut kāds auto remontētāja koks, kur viņi liek tās mašīnas, sveces koki. Zini, kas ir? Es tikko kaut ko pateicu, ko es pat nezinu, kāds vizuāli izstās. Es nezinu, kā izstās mašīnai sveces. Man liekas, es zinu gan. Tas sūds, kas dod dzirkstels. Zini, kas ir? Es mehāniski saprotu, kā strādā motors. Bet tikko, ja man pasaka, jā, nomaina riepu, man tāds... Nav laika, man, diemžēl, ir aizdzies dīvāns. Un Janka pazūd. Par to es izstāstīšu bišķi vēlāk. Šajā epizodē, kur man būs mēnlietas. Jā,
Tā kā tā, viss ir kārtībā solo, es jau teicu, dod izplat ziņas, saki pārējiem, saki draugiem, lai pietiks promotot. Varbūt. Pievienojies Stilīgo bariņā Patreonā. Jā, es krošu katru ceturtdienu lieku epizodu, ir jau cik 5 izgājuši, plus tur vēl 2 video, un tagad es arī attaisīju savu gaming klubiņu vaļā tur, ja tu spēlē League of Legends Vestā, vai, Vestā tieši. Ja tu spēlē īstā vai vēl kaut kur, tad droši nerakst man vienalga par tavu eksistenci. Bet ja tu spēlē koncentrē Go, tad arī uzdod ziņu, atmet savu linku, uzrausim kopā. Jo ko gan labāk darīt tagad, kad mēs esam noslēgtā telpā, tev ir garlaicīgi, tev ir niknums. Valsts tevi ierobežo. Zini, kur tu neesi ierobežots? Internet komentāros. Ir īpaši spēlēs. Ej, apsaukā cilvēks. Saka, ka māma ir rēsna. Tētis ir aizbeidzis. Saki, ko tu gribi. Viss vēli, vēzi, visiem perfekta vieta. Tāpēc nāc bariņā un darīsim to 2, 3. Hei! Jā, kroči tās. Labi, pievērsīsimies pie maniem fascinējošiem stāstiem. Biju Valmierā un satikt vecāks. Ēst māmas kotlets, pēc tam atraugājies 2 dienas un ir anormāli, ir drausmīgi. Man māmai vēl patīk ķiblociņu uzdot, un tad ir tā, ka tu, viena atrauga un visi beidzies. Tev ir jāmaina telpa. Tas ir tas. Jā, bet biju Valmierā, satika arī čomu, un mēs iebraucām veiklā čipšu nopirkt, vai vēl kaut, es neatceru, čipšu jāpirkt. Un piebrauc dūšbēk bēmbis. Vienkārši parkingā piebrauc bēmbis, ļoti agresīvi noparkojās. Zini, ka viņš tā kā gandrīz izspiež, cik viņš var 4 metros, un tad nodod pa mēmajiem. Un izkāp viņi 2 čaļi. Viens ir maza auguma, man ne tas spērēs. Man ne, tas, kas runā šitā. Un tad ir otrs gara auguma čalis, kurš izkāp ārā tēkraklā, kad ārā bija -1, tu fucking zaudētais. Un viņš gāja maksimā iekšā akrēklu. Tikai tēkrakls ārā -1. Kam tu zīmējies? Vai tu tiešām domā, ka tu kādu nokuļīs, vai maksimā parādīs kāds tu esi alfa vīrietis? Pie tam viņš nebija sakačājies. Viņam tikai bija attieksme. Viss. Nekas vairāk. Viņš nebija neiespaidīgs, ne tā kā wow, vai bēmbis bija krūts. Tas nebija. Tas bija tas parastais bēmbis, ko ko par štuku var nopirkt. Tas parastākais, kas nāk. Un viņš gāja, man viņš tā riebās. Es tā cerēju, ka viņš paslīdēs tam flīzēm. jā, un tas otrs, viņš nokrīt, tas otrs. Es nezinu, drausmīgi tie cilvēki ir. Jā, bet es biju Valmierā, un es rēcu par to, ka es tik sen nebiju darījis mēnu lietas. Es jau izpruku no vienas. Man bija, kas tur bija? Man vajadzēja Rīgā samainīt vienai meitnei mašīnas riepas, bet par laimi viņa sazvanīja citu čāli. Es biju tā nomīzis, ka man bija jāmaina riepa. Zini, kas ir? Es māku kompi skrūvēt rītīgi labi. Es varu kaut kādas lietas darīt ar koku, un šo to es māku, nezinu, tur špaktelēt, vēl kaut kādas lietas darīt. Bet mainīt riepu. Skateboardam, jā. Skūterim, jā. Velospēdam, bet, protams, automašīnai. Jā, Jānis netiek. Man ak, Dievs, kā es izpruku, man zvanīja, vai es varēšu būt, un es kaut kā tieši necēlu telefonu, jo es mazgājos, un pēc tam sadzvanīju, un vairāk nevajadzēja. Man bija tāds, yes. Jo, ja godīgi, es nezinu, kur tas Dankrots vai Donkrots vai kā viņa Kronšteins, es taču nezinu pat, kā to sūdu sauc. Zinu, kur tu griez un skan fonā, tas Benny Hills, un tu mašīna ceļās augšā. Man nav nejausmas, kur viņš ir jāliek. Teorētiski kaut kur pie ārkas, gan jau kāds, nav gan pie ārkas, dīrs, tas nezinu, kur. Tur tā lieta ir. Vai ir kaut kur zem mašīnas uzzīmēts, tā kā te lietas Donkrotu, vai Kronšteins, es nezinu, kā viņš. Es zvanīju Čomam. Es viņam saka, tā kā, moška, man būs tas te jāpalīdz riepu nomainīt, ko lai es daru. Un viņš sāk prasīt man tos mašīnas doktora grādi jautājumus. Tas ir tur pasauts vai tur kaut kāds U2. Es saku, ko? Tas ir mērs. Viņš kāds mērs? Man tāds māziņš. Es taču neko nezinu. Tā kā sieviete, es zvēru. Es būtu nācis, es būtu salauzis slotu un gājis kleitā. Es būtu kaut kādu draudzenes kleitu uzvilcis.
un gājis kleitā mainīt, lai vienkārši mazāks rausts. Ja es tur stāvētu, es zvēru. Vienkārši, es arī nezinu. Jo man ir bail, zin kā, tu viņi sāks skrūvēt un, piemēram, krēsls celsies augšā vai tu izcīs caurumu kaut kur. Vai tu saspiedīsi to tur trūpa, kur nāk izpūtē gāzes ārā. Man ne? Tur, jā, vai arī es saspiedīšu tur, kur nitros pietek. Ko lai es daru ar to visu? Atnojies, man trūbi ir ieslēgta. Jā, nu vot. Es nezināju, kā tu, un es izspruku. Bet es īstenībā nožēloju. Zini, kāpēc? Jo katra jauna pieredze, katru reizi, kad tu lien ārā no komforta zonas, tu kļūst par labāku personu. Nezinu gan. Es droši vien iemācītos riepu mainīt, bet man atkal būtu nedēļa jādzīvot depresijā. Un kad tu citreiz dušā mazgājas, tev tāds, bļa, kā tu var būt tāds lumbrs savā vecumā. Bet man nav bijusi mašīna. Labi, man ir bērnībā uz kādu laiku, bet man nevajadzēja riepu mainīt. Es čomam palīdzēju riepu mainīt. Zini, ka tu vienkārši blakus kurī visu to procesu. Tas arī viss. Jā. Bet toties, ko es darīju Valmierā, es skaldīju malku. 6 stundas, man liekas, kopumā 5 vai 6. Ja jūs meklējat, tā kā, ja tev ir lauki, un tev ir jāskalda malka, aizbrauc to padarīt. Epic workouts. Pēc tam es palasīju par to, un viss kaut kur saka, kad visā to manfitness.com. Es visur lasīju, kad skaldīt malku ir vīršķīgākā lieta, kāda ir. Pirmkārt, tas tev trenē visu, jo arī tas Pāvels, kā viņi tur sauc, tas, kas bija pie Rogana, tas, kas Krievs trenē strongmanos, laikam. Un viņš ar tiem kettlebelliem mācīja tos vingrinājumus darīt. Viens no tiem ir malks, tā kā tās kustības, tā kā, ka tu malku skaldi. Tāpēc arī bokseriem ir tas video, kur viņi nozog to traktoru riepu, visticamāk, un tad viņš čaida kuvaldu. Un tāpēc viņi rīpt, tāpēc celtnieki ir rīpt tie, kur nedzer, kas ir droši vien 1 no 100. Bet tāpatās. Tā tu paliec rīpt, un man liekas, vasarā, zini, kas ir pirms vasaras, būs jāiet malku skaldīt 1 mēnesi, lai es varētu staigāt savu čugu un sešpaku visur apkārt. Tā, ka man uztriecas mašīna virsū un mašīna salocīta, un man nekas, varbūt krēklis bišķi netīrs. Vai tas ir pa daudz prasīts? Nav gan. Jā. Jā, vajadzētu sākt darīt vairāk mēnu lietas. Bet zini, kas bija problēma ar to malku skaldīšanu? Blakus bija omīte. Un kamēr es skaldīju malku, zini, kā ir? Tur citreiz aug zars, un kā to vietu var pārskaldīt? Ar cirvi. Nu kā? Es tādu strēnci rāvu, man bija pīsies, tirst, tā ko tu? Un es ārdos. Es tur ārdos, bet zini, kā ir? Es klusām. Es tāds, sajapal, suka, kā lai es biju, tikai tirst, es neskaldīšu, nafik es to daru. Man tāpat neviens nemaksā neko par to. Rītīgi stresoju. Cik es vien varu? Bet, un tad viņi bija jānoliek malā, un tas nozīmē, kaut kad man būs jāgaida motorzāģis. Bet tu nevari lamāties. Un vienreiz es arī skaldīju. Man patīk, ka es stāstu par malkas skaldīšanu. Pusi no rīdziniekiem, pa ko viņš vispār stāsta? Bet malkas skaldīšana, mēnlieta. Un vienreiz es skaldīju, un es trāpīju tā. Kaut kā pagalba baigi pašķīt, un man trāpīja pa potīti. Kā man sāpēja. Bet blakus bija oma, un es nevarēju tēlot, ka man sāp. Jo ja es būtu sācis tā kā man oma nāk klāt, un viņi sāk tur, vai Jānīta, vai tev visi labi? Tur beidz. Lai galvenais, lai nesāp, varbūt neskald malku. Varbūt tu vari iet kopā meitnēm un zeķi sadīt. Vai vēl kaut ko likt darīt man. Varbūt Jānei lapas sagrab. To ļoti labi var izdarīt čaļi ar tā kā tavu sāpju līmeni un vīrišķības pakāpi. Un es nevarēju to pieļaut. Vai kad tev sāk mācīt? Paņem cīrvi, galvenais ir kā aizturēt plati, atšauj pakaļu, tā it kā tu būtu Bejons klipā. Tad atvēzējies uz aizmuguri un skaldi pa tās pagalas vidu. Es negribēju būt tāds. Jā, bet es saskaldīju. Tagad tik rūtas sajūtas, jūt biceps, es jūtu to te daļu, es nezinu, kā to tur vietu rokā sauc. Es taču nezinu visu muskuļus. Es zinu, kas ir kāda šim. Es vienkārši gribēju nolēlīties, ka es darīju mēnlietas. Tu darīji mēnlietas? Nē, nedarīju. Tagad atpakaļ realitātei. Ko tu esi darījis pēdējās 2 dienas? Sēdējis mājās? Guess what? Es arī. Šodien ir jauka diena. Es
gatavoju pusdienas un fonā uzliek televizoru. Jo es to tagad daru. Es esmu vīrietis, es fonā visu laiku tur ieslēgu televizoru. Zini, kāpēc? Jo tev uz kaut ko vajag bļaut. Tev vajag izlādēties. Tam ir radīts televizors vai tavu draudzeni. Izvēlies vienu vai otru, kurš atkarībā no tā, kurš tevi tuvāk vai kurš pēdējais kaut ko pateicis tīzlu. Izvērtē. Bet es skatījos televizoru, viens pats mājās, un ko es tur taisīju ēst. Ir 2 dienā, un pa STV, tas bija STV, ir sākas stāst par izvarošanu. Un tie brutālie, kur sieviete vienkārši, un kā tas notika. Kad bija maza, man izvaroja tētis. Es atceros, man bija 8 gadi, viņš nāca. Man tāds, kas tagad notiek? Ir 2 dienā. Viņš nāca pret mani, viņš turēja mani, un tagad man ir jauns vīrs. Un man tāds, zini, ka šis nav smieklīgi domāts. Bet vai to vajag rādīt 2 dienā? Vai tie cilvēki, kuriem tas būtu jādzird, vai viņi tagad ir mājās? Es saprotu, spread the word, visiem ir jāzina, bet ir 2 dienā. 2 dienā ir jāiet Šrekam. Vai kaut kam pozitīvam. Jo tu sēdi mājās 2 dienā. Visticamāk, tāpēc, ka tev ir tagad darbs no mājām. Tu esi depresīvs, tu esi nelaimīgs. Tu gribi dzirdēt Šreku, vai ne? Tu gribi. Ogar. Vai ne? Šreks, kurš ierunāt Šreks? Kaut kāds čals ar angļu akcentu. Es nezinu, es to nemāku. Bet tu gribi redzēt, vai ne? Toms un Džerijs. Grīņču, kaut ko pozitīvu. Bet tur iet par izvarošanu. Man tāds, mans Dievs. Tas liek man sūdīgi justies uz visu atlikušo dienu. Man jādomā par to, ka Dievs tāda vīrieša eksistē un vēl kaut kas ārprāts. Un tā sieviete histēriski bimbē. Ko es saprotu? Ir traki. Bet ne 2 dienā. Zini, kas ir pirms gulētiešanas, vai ne? To var darīt. Vai arī kaut kur iemet pa vidu, kad es to varu kaut kā vieglāk. Starp vienu kriminālu šovu un otru kriminālu šovu iemet to pa vidu. Bet tas bija brutāli. Kā lai tu kaut ko... Jā. Un to arī, zini, kas stulbākais to parāda, bet tu nevar palīdzēt. Tas tā kā live streams, kad deg māja un ugunsdzēsēji tā, mēs tur reporties un ko jūs darīsiet. Esat sveicināti bez tabū. Deg māja. Kā jūs varat palīdzēt? Diemžēl durvis ir no metāla, mēs nevaram tikt iekšā, logiem ir priekšā reistes. Mēs nezinām, kā tikt mājās, un ja mēs 3 minūšu laikā netiksim, tad iekšā sadegs 2 ģimenes. Un tad vienkārši skaties, un tu pat neko nevar izdarīt. Ko tu skries savu sporta pudeli un šļakstīs virsū? Nu, netaču. Un pie tam, ja tas notiek kaut kur tālu, nezinu, Limbažos. Tas vienkārši tev liek sūdīgi justies, un tu nevari palīdzēt. Un pie tam tā nav filma, kur tev, kas notiks tālāk, bet tu vienkārši sēdi un nogruzies. Šis bija smieklīgi vai relatīvi interesanti? Nē, nebija. Ko tu lai es daru? Es vienkārši saku, neslēdzat STV 2 dienā. Viss. Šķīrs garām paņem programmu un vienmēr izlaid. Jā. Ko es vēl skatos labi? Zinu, ko es beidzot nostījos. Es varu sev aplaudēt. Es beidzot nostījos pirmos Lord of the Rings. Viņiem bija theme songs. Nebija, gan arī sāk Harry Potter dziedāt, bet es nekad nebija redzējis. Lord of the Rings. Fellowship of the Ring, vai kā viņš saucās, pirmā daļa. Es noskatījos. Un zini, kas ir, vai kāds var man izskaidrot, lūdzu, vēstulē? Kas notiek tajā? Kāpēc? Pirmajā daļā tas Frodo ir izredzētais tā kā Neo. Kāpēc Frodo tas vecais, tas čalis? Es atceros, ka es to filmu redzēju pirmo reizi, bija mazs puika. Nu, cik nu mazs puika, vai ne? Mazs vīrietis, pareizāk. Mazs vīrietis. Kad bija tā aina, ka viņš satika 2. reizi Frodo, un viņš tev to var iedot paturēt gredzenu. Un Frodo tāds jau vecīt, tu pats man viņu iedevu, ne? Es viņu nedošu, man stilīgi izstāstu, un viņš tāds... Un te viņam pārvērtās tā seja. Es izslēdzu kanālu, jo man bija bail. Kāds bija mīskas? Still pimpin. Un, tāpēc es neskatījos, un es nekad nebiju pabeidzis. Bet tagad es viņu nostījos. Pirmkārt, kāpēc Frodo bija izvēlētais? Tas netika nekur paskaidrots. Vienkārši filma sākas ar to, ka tas Gandalfs šauc, jau zinu, ka tev būs gredzens jādod Frodo. Un pirmkārt, visas tās pirmās 5 minūtes man likās, ka tas ir kaut kāda geju iepazīšanās. Kas man nav pret, izņemot to, ka tas bija bišķi ar pedofīliju, man izties. Ja tas Frodo tik jauns un tas Gandalfs tik liels un spēcīgs,
kad man bija baigi jocīgi. Un tad uz priekšu tas Sems. Un man likās iepriekš, ka viņa Semi labākie draugi. Bet to es nesapratu. Izties, kad Sems ir prosts seštoks. Ka viņi nebija īsti tā kā Rons un Harijs Poters, ka viņi sadraudzējās un kļuva čomu vai kā tur bija. Bet Sems ir vienkārši sestais. Bet man patīk tas, ka Semam visu laiku bija deses līdzi. Tas bija jautri. Ar to es varēju relētot. Man arī garšo deses. Bet šis nebija stulbākais teikums 2020. 2020. Man arī garšo deses. Tāpēc man patīk Lord of the Rings, jo man arī garšo deses. Vai es par drīkstu runāt televīzijā vai jebkur, vai būs jāatdzēš tas teikums ārā no podkasta. Stulbākais, ko es varēju pateikt. Kas vēl tur bija? Jā. Un ko izdarīja īsti Sems? Viņam ir tas čalis, kas viņu aizstāv visu laiku, kurš ir bēdēs. Game of Thrones čalis nomirst. Naba Game of Thrones čalis. Viņš nevar tikt tālāk nekur. Pirmajā tad viņam nocērt galvu. Spoiler alert. Tas laikam bija jāsaka pirms. Te viņi beigās sašoja bultām. Gandalfs vienkārši ir respawns vienīgai. Viņš tā kā konteri ir. Vienalga, kas notiek, ka viņš skaidaivo no torņiem, tā it kā viņš būtu lidvāver un nosēž kaut kāds pūts vai kas tur aizlidot. Viņš māka kukaiņiem runāt. Labākais ir tas, kad zini, kas bija, viņi tur sitās ar tiem gobliniem tajā vienā telpā. Un Frodo un visi ir tādi pat miskas kā es un tu. Mums nav īsti zobena apmācības. Ja tu esi redzējis 4 video tāpat kā es un tev tāds, ja vajadzētu, tad es jau noteikti aizveries. Tu nevarētu. Bet tur viņi ir cik 7 un ieskrien iekšā 50 orki un viņi sitās. Tu redzēji tos orkus, es būtu apmīzies panikā raudājis. Un varbūt no tās skaņas viņa aizbēgt prom. No tā, cik high pitch viņa man būtu. Un viņš pat nav pelnījis nāvi. Es nezinu. Bet kāda, un viņi uzvar. Frodo sadur 2 reizes. 2. reizē viņš pie tam nosimulē. Viņš sadur, jā, Frodo, tu biji uzvilkts to zelta always vestīt, un visiem, Dievs, viņam ir tā vestīt. Kur izties pēc sieviešu kleids pirmkārt? Un neviens viņu neraustoja par to. Mums te viens ir Frodo Merkūrijs, ne? Es nezinu, pa ko lai vēl viņā. Bet, jā, man nelikās iespēja. Un, es nebeidzu. Tas Gandalfs, viņš varēja tos orkus, 2 reiz kaut ko izdarīt, lai viņi visi pazūd. Bet kur viņš izmantoja savus spējas tikai tā, ka viņi cīnījās ar to lielo Hellboy. Tas bija vienīgais, kur viņi izmantoja to. Jā, bet, jūs jau saprotat paši, ka es skatīšos tālāk pārējās 2 daļas. Un tad es gribēšu nostīties Hobbitu. Es gribu saprast, kāpēc Frodo tika izvēlēts. Tā, labi, kas vēl ir. Vai ir vēl kāda filma, kuras redzējis? Es neesmu. Vai ziņās kaut ko jautras izlasīs? Jā. Spēlējoties ar suni, Baidens traumē kāju. Vai tas nav skumīgākais, kas var notikt ar prezidentu? Kādreiz nebija vēsturē dišciltīgi karaļi, kuri gāja karot un viņi gāja pa priekšu. Man liekas, to arī grib redzēt, ne? Tu gribi redzēt jaunu, ne jaunu, bet 30 pa jauns, 40-gadīgu vīrieti, kurš ir kopts, viss trenēts, ļoti artikulēt, precīzi runu. Tā tu gribi redzēt valsts prezidentu. Baidens saviem cik? 130 gadu vecs. Aizmirst pusteikumā, ko viņš saka. To pašu, ko es izdaru bieži, bet mani podcastu, ne? Es drīkstu darīt, ko es ar klusumu teātrā 5 minūtes, ko es nekad nedarīšu daļ cieņas, daļ cilvēkiem. Bet jā, Baidens ar sunu spēlēt kāds mīkstais. Mīkstais. No otras puses, zinu, viena meita no Valmieras, kur salauz kāju, sēžot pie kompja. True story, bro. Jā, viņi laikam sēdēja, kaut kā nospied kāju, asinsvad vai nervu, cēlās un nesajūt to, ka tā kāja laikam, zin kā, notirpus vai kas, un uzlika viņu tieši uz malas un laikam salauz potīt. Un viņai bija kauns to stāstīt. Jā. Bet es domāju, zin kā ir, ja tu spēlēsi saviem, viņiem bija vācaitis suns, ja tu spēlēsi saviem suņiem, tātad tu droši vien mēti koku,
Un tas suns nesot atpakaļ bišķi ieskrēja tavā kājā vai uzsita to koku un tev ir plaisa kaulā. Vai tu esi bišķi pa vecu, lai tā kā kontrolētu valsti? Jo, ja tev būs jāspiež roka, es nezinu, kas notiks. Man liekas, nav bišķi pa daudz. Kāds apkaunojums? Labi, es beigšu runāt par politiku. Man patīk, ka es baigi pa politiku runāju. Ļoti iespaidīga politiskā runa. Tā, man ir jautājumi ienākuši. Viens man ļoti patika. Šās būs. Es beidzot esmu iemācījies. Es reāli trenējos, lai es tiktu ātrāk pie jautājumiem. Boom! Tā. Kas pirmais jautājums neskaitās? Viens čals prasa, vai nūjošana ir pensionāra štēle? Jā. Ja tu nūjo, un tu esi jauns cilvēks, izbeidz. Tev ir jāiet uz džimu un jāspiež. Tu vari trenēt savu koru mājās. Jā, bet galvenais, lai iekšē aizaries. Ej uz džimu, taisi grūdaku. Tas ir viss, kas ir vajadzīgs. Ja tu gribi, ej skriet. Ej dari, ej skeito vienalga, bet lūdzu nenūjo savā vecumā. Nevajag to darīt. Es zinu, ka tur ir ļoti daudz benefiti, bet nevajag to darīt. Gan jau baletam ir daudz benefiti, bet tu to nedarīsi. Ne. Tāpēc, jā, nūjošana ir itīgi pensionāra štēle. Iztēlojies, ka tu esi monarhs. Viņš domāja monarhs. Kādi būtu tavu 3 debilākie likumi? Es esmu tik daudz sapņojis, bet man liekas, es jau stāstīju. Kroči, es būtu diktators. Un es varētu pieņemt 3 likumus. Man būtu tāds, ka ja tu kaujies otrajā reizē, tad es uztaisītu to valsti, kur tā kā Rīgā vai pilsētas centrā dzīvo visi normālie cilvēki. Zini, kā es taisītu? Jā, tā arī būtu. Dzīvot visi normālie cilvēki, kur var būt nekaujās. Ja tu kādreiz zvani kādam, uz piemēram LMT, un tev nestrādā telefons, un tu sāc tā kā vainot. Kroči, katrs, kurš ir idiots, būtu ārpus valsts. Ja tu aizej uz Maksimu un saki, ka kāpēc manā laimes šokolādē ir tārpi, vai jūs gribat man tārpus pārdot? Nevis to zvanu laimai un saka tāds, vecī, tev ir jādzīvo ārpus Rīgas. Ja tu kaujies zods. Jā. Ja tu, ko tu vēl varētu darīt, kas man neapmierina? Ja tu ēd sēmenes ārā no dižciltīgo pilsētas, kas vēl ir? Ja tu ļoti publiski runā par to, ka tu esi vegāns, ārā. Ja tu iepazīsties cilvēku un pirmais, ko tu pasaki, sveiki, ja kas, es esmu bio-homoseksuāls, ārā no valsts. Man interesē, kā tev sauc un ko tu dari un kā tu esi kā persona. Viss. Kas vēl ir? Kāds droši vien šito homofobiski paņemt? Jā, un tas, ko tu domā? Man tāds, nē, tev ir rakstura īpašības. Viss. Lielākoties cilvēkiem interesē, kāds tu esi kā persona, ko tu dari brīvajā laikā. Tā viss, neko vairāk nevar izdomāt. Lamē jautājums. Teicu, ka es neko nevaru izdomāt. Kā svinēt karantīnas Ziemassvētkus? Tāpat kā parastos. Ko domā tev valsts? Domā, ka valsts tev spējas atņemt Ziemassvētku sajūtu? Nē, zini, kāpēc, jo tu teici Maksims reklāmā. Tagad nekas nav mainījies Ziemassvētku laikā. Jā, izņemot, tu nevar taisīt tūsu. Bet es domāju, Ziemassvētku nemainīsies un jaunajā gadā notiks viss tāds pašs ballīts. Galvenais svinēt droši vien ārpus Rīgas, vai arī ja tevi debili kaimiņi netais tūs pie sevis. Tas arī viss. Kurš ir dzīvnieku pasaules kreicis? Kurš būtu es kā dzīvnieks? Es nezinu, kurš es būtu. Es ticamāk būtu tas ronis. Es vienkārši tusēju apkārt, ir īpaši tagad karantīna. Tev ir liels tauks lāns. Tu vienkārši neko nedari it kā un parādi. Tā kā es to daru. Un es sēžu dīvānā un parātam sāku kungstēt, ka man kaut kas neapmierina. Es būtu tas. Bet zini, kas es būtu? Īsnībā es būtu... Kurš dzīvnieks es rītīgi gribētu būt? Lauva? Vai tas nav visnūģīgākais, ko tu varētu gribēt būt? Es gribētu būt lauva. Īstenībā nē, es gribētu būt puma. Zini, vai es varu beigt sūdu runāt? Puma. Tad vēl prasa,
labākā pret pohu recepte. Es, man liekas, teicu, litrs pamosties, ja tev darbs ir 10, pamosties 8, litrs ar ūdeni, 2 šķīstošie C vitamīni, 2 ibumetīni, ierī kaut ko baltmaizi, kaut ko taukainu, gaļu, ied un ej gula vēl stundu, nomazgājies un uz darbu, un tu jutīsies perfekti. Nelāpies. Tā. Tad ir... Tu ietu karā, ja Latvijai Krievu uzbruk? Ne. Zini, kas ir realistiski, kad rāda tās karāinas? Man tāds, zini, kas ir, es nekad neesmu domājis, wow. Es kādreiz domāju, ka tas krūt, ka cilvēki iet karot pa savu valstu un aizstāvēt. Tagad es domāju, tā kā, man nav īsti, jā. Man nav īsti lauku mājas, man nekas nav, man ir dzīvoklis, kur es īrēju, man tāds es varētu īrēt arī citur. Bet man liekas, vairāk kārt tas, kad es skatos, un es neko nemācātu darīt. Ja pēkšņi tagad paziņo, Krievija iebruks Rīgā pēc 2 dienām, ko tu pa 2 dienām man apmācīs kaut ko darīt? Vai arī randomā ies visiem iedot stroķis? Nu, netaču. Es domāju, ka es realistiski nezinātu, ko darīt. Varbūt, ja man apmācītu, nezinu, kas ir, es jau kaut kad runāju, man ir IT skills, es varētu mierīgi sēdēt un skatīties kamerās. Tas būtu mans ieguldījums. Bet es īstenībā gribētu būt snaipers, bet es ticamāk ir pavēlu, es būtu talantīgs snaipers. Īstenībā nav, nekad nepadodies saviem sapņiem. Ja tu domā, ka tu varbūt snaipers iestājas armijā, cik tev ir gadi? 18? Fucking perfekt. Tā, ar draugu iepazinos Tinderī. Esam kopā jau vairākus gadus. Bet man kauns par to. Par to, ka es kopā vairākus gadus? Ar draugu iepazinos Tinderī, bet man kauns par to. Neko darīt. Zini, kas ir? Es negribētu, ka es būtu iepazinos. Man patīk, ka tev ir kauns par to. Tātad tu esi sieviete, tu meklē romantiku. Diemžēl to pašu. Un, ko lai es tev saku? Ir pa vēlu, ir 21. gadsimts. Vēl, ja to savu draugu būs kopā vēl 3 gadus, tad jau tas būs moderni. Visi būs. Kur tu iepazinies? Es arī iepazinies Tinderī. Viss būs ļoti normāli. Bet ir bišķi apkaunojoši, man liekas. Nav nekāda romantika. Es vienmēr domāju, zin tā kāzu, kur tā kā, kad es tev pirmo reizi ieraudzīju Tinderī. Tas liekas ļoti neromantiski. Jā. Bet pēc tam jau īstenībā, kad tu izej ārā, nekas jau nemainās. Pirmais randiņš jau tāpatās ir pirmais randiņš. Jā. Tinders ir, zin, kas... Tinders ir tas, kas kādreiz skolas laikā, kad tu tā kā piegāji pie Čau, Mārtiņ, aizēji, uzprasīji Samantai, vai es viņai patīku. Mārtiņš aiziet pie Samants, un tā kā Jānis prasīt, ja būtu, varbūt iespēja, ka mēs izējam ārā, vai tu nāktu līdzi. Un viņi tādi, ķip Jānis prasa, vai teorētiski es jebkad mūžā viņu piekrist iet uz randiņu. Jā. Nu labi, es ietu viņu ārā. Teorētiski. Un tad viņš atnāk izstāst man, ka viņi teica, ka viņi teorētiski iet ārā, un tad es viņu uzrakstu Facebook draugos. Čau, tu izpildīji matemātikas mājas darbu. Tā pirmā daļa bija match, kad tev Mārtiņš pasaka, kad viņi iet tevī ārā. Un tad tu sāc kaut ko rakstīt. Draugiem.lv vai dabū viņas telefonu numuru. Un tev tāds, čau, tu matemātikā saproti 3. uzdevumu. Viņa tā, nē, nu, mēs varētu iziet ārā un varbūt parunāt par to uzdevumu. Un, jā, pastaigāties ap ezeriņu. Un viņi tā, nu, jā, mēs varētu iziet ārā. Un tad tu izēj ārā. Un tad tu ej 7 randiņas ārā, un tad beigās jūs bučoties poģītī 70 minūtes. Viss. Tas arī ir. Man liekas, negruzies. Tas ir tikai ļoti maz daļa. Nezinu, tagad jau, man liekas, pilnīgi jocīgi ir uzrunāt meiteni bārā. Tu esi tā kā Maks Krīpers. Tā kā man ir cilvēki teikuši, es savu meiteni iepazinos suņu skolā, man tāds, tu esi fucking debils. Tu viņu uzrunāji? Tu uzrunāji sievieti savvaļā? Kā? Tu esi mežons. Tu esi dzīvnieks. Labi! Paldies visam, kas klausījās man epizodu. Zini, kas ir? Bija jautri brīži, bija nejautri brīži. Hei, gadās. Man dzīve tagad nav aizraujoša. Viss, nosties. Ja tev patika solo, es tev teicu, šēros, saka draugiem, pievienojas Patreonam. Tur 4 dienās ir apps, kopā gēmojam, un tur ir būru. Davai, tiekās, peace.